Tikšanās ar Izraels prezidentu Īsāku Hercogu notiek Izraels valstī tik ļoti grūtā laikā. Izraels sabiedrībā valda liela pārdarījuma sajūta par Hamas uzbrukumu, par nogalinātajiem, par ķilnieku sagrābšanu un izskan prasība atriepties Hamas. Tāpēc te ar bažām klausās Eiropā un citviet ar vien pieaugošajā sabiedrības atbalstā palestīniešiem un prasībām pēc pamiera. Nodarīto sāpju sajūta izskanēja arī Izraels prezidenta teiktajā. Mēs esam ļoti pateicīgi jums un Latvijas tautai par jūsu atbalstu mums šajā tik tumšajā mūsu vēstures brīdī. Traģēdija atkal ir skārusi mūsu cilvēkus. Šodien pat viena mūsu darbinieka dēls ticis nogalināts. Un jūs zināt, kad tas notiek ar tuvajiem, tas skar jūs pašu. Pēc abu tikšanās Latvijas prezidents atzīst, ka šobrīd runāt par pamieru ir ļoti grūti. Par pamieru, kurā brīdī varēs runāt, man ir šobrīd grūti teikt, jo redziet, šeit tā problēma Izraels pusē ir arī tas, ka ir ķilnieki. Par viņiem neko nezinu. Un tas uzreiz rada milzīgu spriedzi un spiedienu. Es domāju, ka ķilnieku atbrīvošana būtu absolūts pirmais solis, lai runātu tiešām par kaut kādu plašāku pamiera vai par kaut kādu politiskā risinājuma veikšanu. No Jeruzalemes, kur atrodas Izraels prezidenta mītne, braucot uz rietumkrastu, lai satiktu palestīniešu pašpārvaldes prezidentu Mahmūdu Abbasu, ceļš ved cauri kontrolpunktam un ir jānomaina arī automašīna. Ar Izraels numuriem rietumkrastā iebraukt nevar. Mahmūds Abbas, kas palestīniešu pašpārvaldi vada jau 18 gadus, ir uztraucies par civiliedzīvotāju situāciju Gazā un par humānās palīdzības piegādes iespējām. Un sarunā viņš arī paudis nosodījumu Hamas rīcībai. Gan ASV prezidents, gan citi uzskata, ka tieši palestīniešu pašpārvaldē šeit no rietumu krasta vajadzētu uzņemties arī Gazas pārvaldību pēc kara. Palestīniešu pašpārvaldes attiecības ar Gāzu, protams, ir sarežģītas, jo Hamas savulaik vēlēšanās uzvarot palestīniešu pašpārvaldi to no Gāzas izspieda. Tāpēc te par nākotni valda liela piesardzība un bažas. Ilze Nagla, Olafs Peršavits no Izraēlas un Rietumkrasta.